tev skaņa skaņa. Pirmais dublis. Nē, pavarojam. Stop, astotais dublis. Sveiki, te es Alise. Pārtraukt. Jau jūs sācīvis. Kā tu ar to savu pārtraukt? Un kurais devītais dublis? Tu tik tālu skaitīt nemāk, cik tur tie dubļi. Sveiki visiem, ar jums esmu es, Alise, un ar mani šodien ir... Tuta, nu! Šodien mēs filmēsim videoklipu, kas angliski saucās Most Likely To. Jeb latviski mēs to nosauktu par kura no mums, vai... Kura no mums, visticamāk. Tātad, es pateikšu, piemēram, kura no mums visticamāk... Nē, pagaidu, domāšu. Kura no mums visticamāk, nezinu, nokrāsotu savai istabai sienas. Un tad mēs parādīsim vainu Juta. Vai nu Alise, kā mums pašām labāk liekas, kā mums liekas, kur no mums to varētu izdarīt. Un jā, es domāju, ka jūs sapratīsiet, un tad vienkārši sākām šo video. Kura no mums visticamāk piedzertos? Nē, piedzertos Alise. Nē. Tāpēc, ka droši vien būtu tā, ka vienkārši viņi pateik, ka viņi nedzers, un tad viņai būtu tāds HAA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 A
vecumā aizmirstu, kāda dzimšanas diena. Viņa vēl liek to projām. Es nezinu viņas dzimšanas dienu, es nezinu. Vienu gadu viņas vārdiek ar viņas dzimšanas dienu. Nē, es nekā, es parasti aizmirstu viņas dzimšanas dienu. Kura no mums visnīcamāk runāt ar dzīvniekiem? Jautājums, mēs dīkstēsim, pēc tam mēs ar Roenu uzfilmēt vienu video. Nē. Davai. Kurš no mums visticamāk kļūst par geju? Labi. Roens. Kurš pirmais kļūst par geju, kā es vai Roens? Stabili, ka Roens. Ko es vēl... Kurš pirmais kļūst? Galvenais, ka mēs labi, bet viņš būs pirmais. No mums visticamāk runāt ar dzīvniekiem. Es. Ali. Tāpēc, ka es, tāpēc, ka... Tagad ir labi. Nezinu. Tu esi runāja savukārt. Man nav dzīvnieku, tāpēc man būtu daudz, ko viņam stāstīt. Kura no mums visticamāk pirmā nomirta zombija apgabusē? Vienkārši iet un viņa nokristu, un tāpēc viņa nomirtu. O, rekur, jāšoip! Lūdzu! Redlīt, lūdzu, nospied man laikīt! Sini, lai es tev mīlu! Ir bērns no tevis! Man ir bērns no tevis! Paga, rekur! Kur ir mana mamma? Kura no mums visticamāk izlikt ar izplati? Es gribu izlikt ar izplati. Es arī gribu izlikt ar izplati. Tu neizliktu. Nē. Tu skāpt augšā. Man izgrūkšu kāds, tāpēc, ka visiem sapniktu. Tieši tā. Mēs jau tas ir nošaut. Es tev izgrūstu ārā pat bez izpletņa, man liekas, kas tās ir. Kura no mums visticamāk pirmā izdur piercingu? Abas daunas. Nē, es tiešu! Oh, hell no! No! Oh, bitch! Get out the way! Kura no mums visticamāk pirmā iztur pīrsa? Jo... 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 Tas būtu tajā pašā naktī, ka viņa piedzartos netīšām. Un tad viņa netīšām iztur pīrsingu. Jo kāds viņa pierunātu, tad viņa nākamie arī tāpēc mums tos piedzartos, kas no. Kura no mums visticamāk noturēt alpas ilgāk? Tāpēc, ka es sāku smiet, es smējos pa visu. Es nevarētu. Bet arī, ja viņa nesmietos, ja būtu piekrīt. Kura no mums visticamāk izlakt ar gumiju? Vai tas grūti? Tas būtu tajā pašā naktī, kad viņa piedzērās izdot pīsīgu. Tajā pašā naktī netīšām izlakt ar gumiju. Kā tu? Bet tevi neredz! Pocis pasitāju! Kura no mums visticamāk raudātu pēdīgā filmā? Es rācu visu. Jā, jau vienkārši smietos. Nē, parasti, ka tā ir, tad es vienkārši sāku smieties, tāpēc, ka... Parasti raudu, tāpēc nē. Nevis pēdīgi. Nē, es atvainu. Kura no mums visticamāk nokristus vienkārši staigājot? Tur nav vienkārši nekas, ko paskaidrot. Tā būtu. To visi zinu. Es viņu no kaut kur nokrītu. Nekad negaidu. Kura no mums visticamāk jautās stulbs jau? Visi man jautājumi ir stulbi. Jā. Vienkārši štāvā, es mūkrēju štāvā ir gali, jo vienkārši nezinu. Jau tur bija smuka mašīna. Nē, tas ir mēģina tikt iekšā video, bet... Kos! Megabar Evelīn tev nekad nemīlēs! Lūdzu, mīli, man!
pildina. Tad ir mans bērns no tevis, ņem viņu atkal. Kur ir mana mamma? Kur no mums visticamāk apredzētu slavenību? Tikai tāpēc, ka viņš ir slavens. Viņš ir slavens. Jā. Tomēr tikai tāpēc Elsa. Kura slavenība ir Balmzes? Man tā tagad ir Balmzes. Pārk, bombas nopelna 100 eiro. Jā. Nopietni! Es tev saku! Latvija labi, ja 10, viņš pa 10 eiro. Nē, es vienkārši padomāju, tā reāli tāda, kas strādā, viņi citreiz... Mācijā kola maksā eiro ar kapeikām, tāpēc, kad viņu izdzer, viņi var apmainīt veikalā pat 25 centiem. Ei, tu nu... Braucam uz vārnas. Jā. Tā, draugi, es ar visu kameru. Jā, kur lasīju, ka ir ķipa nopērk, piemēram, kaut kādā valstī, tu nopērc bunžiņu. Ar dzērienu pa kaut kādiem 70 centiem, tu viņu pa to bunžiņu pa 50 var tā kā atgriezt. Vai to dievs. Bunžiņu, tā kā bunžiņu. So, respektīvi, tu iztērēji 20 centus? Jā, sanāk, 20 centus. Jo tu atgriezi atpakaļ. Kur tas ir? Kur tas ir? Braucam, atbraucam studijas. Kur no mums ticamāk nokrāsot cilvēkumā? Es to labprāt izdarīju. Vai arī Alisa tajā pašā naktī, kad viņa piedzertos, izdur piercing, izlotē gumi. Tā tik domā par to piedzertu. Jau nokrāts un zils. Alisa baigā dzērāja. Nē, bet es gribētu nokrāt cilvēku. Es arī gribētu, man bija doma, bet tad man bija kāds nē. Tagad... Kur no mums pirmā uztaisīja tetovēju? Es domāju, ka es jau es labprāt to izdarītu. Es domāju, ka es uztaisīju tetovēju, tāpēc, ka es gribētu tetovēju. Tāls uztaisīt tetovējumu tajā pašā naktī, kad viņa piedzērās. Tajā pašā naktī, kad viņa piedzērās, uztaisīt piercing, izlaicu ar gumiju, ko viņa vēl padarīja. Nokrēsēs zils maks un uztaisīt vēl tetovējumu. Es skatīties uz pēdējais laiks! Es mīlu tevi, Cindy Lou! Un, bet tomēr, ja jūs nenospiedīsiet laiku, pamodīsies no slimnīcā, tev piedzims bērns! Tāds maziņš ar trijām acīm, tev piecīs bērns. Tāds ir jādzied Cindijai. Tev lasies, ka skatījāties visu labu. Atā, draugi, uzspiesiet laiku. Atā, subscribe. Paliet, subscribe. Rakstiet komentāros. Lietiet dislike.